Čau, draugi! Jūs tikai paskatieties, kur es esmu attapies. Pašā jau gandrīz sezonas noslēgumā. Jau ir praktiski jau ziema, kā mēs te redzam. Bet pats interesantākais šodien būs, ko mēs vispār paskatīsimies. Un šī ir mušiņu makšķere. Un jūs uzzināsiet, kas tas ir un kā noķert. Un cerams, arī es uzzināšu. Un varbūt pat iemācīšos. Skatāmies! Skaties, kas mums ir. Mums ir Ārtūrs, Razmiks, Gonzo Fly Brothers. Tieši tā. Jā, tieši tā. Viņi parādīs, kā noķert foreli, Alatu. kā noķert alatu uz mušiņu makšķeres. Varbūt, kad jūs man arī parādīsiet. Protams. Ir iespēja, kad es iemācīšos un iemest un noķert? Nu, ja viss būs... Ir tāda iespēja, vienmēr ir. Ja viss būs kārtībā, tad jā. Nu, ja kas man ir backupam spinnings parastais, nu, varbūt, kad arī noķeršu. Es domāju, kad dodamies makšķerēt, tad jūs sīkāk pastāstīsiet, kā makšķerēt, kā pievērst uzmanību un kas vispār ir mušiņu makšķerēšana. Tāpēc, ka man liekas, ka Latvijā viņi tā diezgan, nu, saidā un eksotiski, jā. Man arī tas liekas kaut kas baigi wow. Tikai liekas, viss paradīsim, nav nekas grūts. Tā? Nu tad aiziet. Aiziet? Tagad ziemas laiks un alata būs sēdēt kaut kur bedres. Tur, kur neliela strauma, nav kur krācienē. Viņa būs kaut kur bedre, dziļumā. Un tur mēs viņu mēģināsim dabūt uz nimfas, uz šitam mušam. Nu, tas bija kaut kur tur debesīs. Piemānījis čiekuru, ja? Nu jā, gribēju noķert čiekuru. Tieši uz viņa, redzi? Jā, nu precīzs metiens. Nu jā. Kas, man līdzi ir ļoti daudz dažādas mušas. Nu labi, tad tu arī uzreiz varētu pastāstīt. Nu tā, trijos vārdos. Tas īstenībā slapjas mušas. Man ļoti patīk makšķerīt uz slapjām mušam, tāpēc, ka tu vienmēr jūti, kā zivis sit, jā? Un tas ļoti patīkam sajūta, tu uzreiz saproti, ka tu neesi mājās, tu makšķerē un tā tālāk. Ja? Bet visefektīvāk, īstenībā, gandrīz visur mums ir nimfas. Un nimfas, viņi visi ir grimstošas, diezgan ātri grimstošas. Un viņi izskatās apmēram tā. Volframa galviņas, dažāda izmēra, dažāda krasa. Un ļoti bieži viņam ir tāda spilgta krasa, tāpēc, ka, nu, lai zivi būtu agresīvāka. Kā tu to cofu jūti? Tu taču ir baigā bura, kā tu jūti taktiski vai vizuāli? Skaties, ar pikstiņu tā mazliet, es uzreiz varu just. Okay. Mazliet. Tad tu jūti ar pirkstu? Jā, ar pirkstu. Bet gādās tā, ka alta nav tik liela, bet viņa tik stipri sīt, ka nevis ar pirkstu es jūtu, ar visu roku es var just.
saules auklis iet. Un es neko baigi nevaru izdarīt. Bet es šodien esmu otrā plānā. Ja, kad džekiem sanāk, katram bijis pa vienai topē jau, pa divām. Bet nu viņi atkal tur ir norāvušies. Tas ir interesanti. Es ar savām acīm skatoties uz šeit, man liekas, kā te var būt zivis baigi daudz. Bet laikam jau ir. Tas var redzēt, tas ir skrējējs, ja, tam vajag ātri, tam vajag iept aktīvo zivi, tas ir tā kā Kaspars. Tas tā kā ir mākslinieks. Tas tur kaut ko domā, kad kaut kā varētu piečakarēt to zivi. Nu, īstenībā jāmeklē, tāpēc, ka tu nemeklē, tu, nekas... Bet redzi, ka tur, kur tev bija divas copas, tur viņam nebija copa. Jā, viņam ir tāda lieta, bet, teiksim tā taktika strādā ļoti bieži, teiksim, kad ķer lāsī, jā. Es cenšos makšķerēt katru vietu ļoti labi, bet viņš tā, mazliet tur, un viņam efektīvāk. Un viņš šogad noķera, man liekas, ka 4 vai 5 lašus. Es te viņus vēroju, kā viņi tu darbojās ar to mušiņu makšķeri. Man liekas, ka viņi tā kā iedarās tajā te. Tā upe tāda līkločaina un viņiem tās kustības ir tādas. Es ar savu spinningu te kaut ko... Tad tā mušiņa tā smukāk, tad tā čik. Vēl vajadzētu kaut kādu pierādījumu pa zivi, tad tas būtu vispār ideāli. Te man kaut kā šādā makšķerēšanā, es pat teiktu, vismaz pagaidām, tā kā saka, bijām pie dabas. Un šī diena var pateikt, ka bija pie dabas. Tā kā mēs esam Rīgas centrā ostā, jā, smirdīgā un ķeram zandarts, tad laikam nevar pateikt, ka bijām pie dabas. Šiten, jā, Es domāju, ka jādara tā, ka tāpatās nekas neķerās pagaidām. Lai Artūrs izstāsta mums ar to mušiņu makšķerēšanu, ir tik sarežģīta vai nav? Izskatās nemaz, ka nav. Un īsumā Artūr to varētu izstāstīt. Jā. Tās atšķirības, kur man ir spinnings un tev ir mušiņa. Jā. Vispirms tā izskatās, ka atšķirības nekā nav, bet kā sanāk, mums ir auklā. Ja? Un aukla ir svars, ja? Tāpat kā ar šito manekli, ja? Viņam ir svars un jūs metiet, tāpēc, ka viņam ir svars un jūs viņu... Ja? Mušu makšķerēšanas mēs metiem ļoti mazas mušas, kuriem nav svaru. Un šī ir aukla. Auklam ir svars un priekš tā mēs, tāpēc mēs, aukla līdo, ja? Tāpēc, ka ir svars. Un tāpat kā ar spinningu, blanks sāk загружаться. Jā, viņš strādā un jūs... Sanāk, ka jūs vienkārši metat auklu, nevis mānekli. Jā, mēs metējam auklu, jā. Principā metiens sanāk tā, ka nevis tā kā ar spinningu, jā, atšķirība spinningam jūs metiet tā, uz priekšu, jā, bet ar mušanu ir citādāk. Jums vajag visu laiku turēt auklu no 11 līdz 1. Ja? Vajag būt līnijā. Jā. Līnijā uz augšu.
nevajag būt šītādas, tādas, ja? Tikai ot, līnija, ja? Vajag uztaisīt ostru pitļu. Es saprotu, Uz augšu, sanāk tā, lai tev īstenībā tev pirmais, kas ir jāiemācās, tādu ar tādu to Jā. cilpu. Jā. Cilpu mest, Cilpu šūpot, mest, turp, jā. šurp, Jā. turp, šurp. Jā, un lai būtu tilpu pareizu, ja? Vajag darīt viena līnija, vienus 11. Arī vajag ritms. Okay. Ja? Tad mēs nevaram priekšu viena ar vienu spēku un atpakaļ uz citu. Ja? Viss vajag vienādi taisīt, ja? Ar vienodu spēku visu. Tā kā ar bališiem, ja? 1, 2, 3 un visu laiku tas. Es jau Skaistot, skatos, jā. ka jūs tā īstenībā tādu deju, tāpēc es teicu, ka jūs diezgan iedaraties īstenībā tajā upē ar savām mušiņu makšķerēšanām. Mušiņu makšķerēm, es gribēju teikt. Nu, vienkārši, cik ilgā laikā tu iemācījies? Nu, tā, ka tu varēji iemest un kaut ko jau darboties. Nu, principā es nopirku mušu makšķerēšanu un, kad es nopirku, es pirmu dienu aizgāju uz upē, neko nezināju. Jā. Un pēc tam tā viss sanāk interneta informācija, vai citi kaut kādi makšķernieki arī var kaut ko pastāstīt, ja? Bet, nu, sanāk tā, ka tu esi uz upe, tu redzi, ka tev vajag iemest, tu redzi zīvis, Jā. vajag iemest pie zīviem, un tev viss tā, nu, sanāk tā, ka tu viss dara to, lai lido pie zīviem. Es Mušā. saprotu. Nu, labi, un Jā. sanāk, kad arī, saprot, jums ir tas jūsu organizācija, klubiņš, principā, kad, nu, kas grib, tad pie jums var Jā, vēsties jā. un tu palīdzēs. Jā, ja kas, jūs varat uzrakstīt Gonza Fly Brothers pie mums Facebooka, jā, mēs pastāstīsim par mušiņu makšķerēšanu, visu parādīsim, varam kopā arī aizbraukt, pacopēt. Forši, tas Jā. ir forši, ka tāda attieksme atvērta. Nu, vajadzētu man pamēģināt. Jā, vajag. Nu, vismaz bišķiņu. O, Jā. Un tagad tev vajag paskatīties, jā. Tev sanāk ot tā, jā. saprot, man ir Bet tev vajag ot šitādē, Ok. lai būtu līnija. Diezgan dažāda kļūda, jā, tā kā uz priekšu visi spinningotāji, uz priekšu ar lielu spēku, aiz mugura mazāk, jā. Jā. Bet šeit vajag visu ar vienu spēku taisīt. O. Jā. Nu, jau es viņu sāku just to augstu. Jā. Jā, man ir tas, ka man gribās ar to elfonu. Jā. Bet pauzīte vajag priekšu taisīt. Nu, pauzīte vajag taisīt tev tā, jā? Tas izlido tas, jā. Bet ja pauzīte būs augšā, tad tev augšā visu augstu taisni un pēc tam tu viņu, jā? Vienā cikot man to kātu nevajag tik tālu padot. Tā pareizi? Jā. Tu viņu ātrāk vajag apstādināt. Jā. Au. Es īstenībā tagad ir tā, ka, manuprāt, tas vispār tā ideja īstenībā 2 minūtēs. Nu, rūpi rēķinot ir skaidra. Tas ir tātad treniņš. Un tad otra daļa izstāstīsim, ka vienkārši tā animācija, kā mēs darām. Es saprotu, ka viss iet caur pirkstiem. To vēl izstāstīsim, un tad es domāju, ka jau kas gribēs, tad skatīsies sīkāk. Bet, Jā. nu, man liekas, pagaida, es pamēģināšu, ja, pēc tam vēl. Jā, Bet protams, man liekas, jā. nekas baigi sarežģīts nav. Jā. Principā divas, tu vari pat animāciju taisīt, jā, un tu vari mušiņu dreifa, jā. Nu, tāpat pastraumi viņu, jā. Jā. Principā, ja pastraumi, jā, tad viņu uz priekšu viss, un viss. Viņa tur kaut kur pastraumē. Viņa kaut kur tur pastraumē jāiet. Tagad viņa sāk iet uz augšu straumē, tā. Nu, un pēc tam, kad aukla būs taisni, jā, mēs varam, nu, mazliet pastripot, mazliet ar pirkstiem kaut kādu animāciju sataisīt. Nu, varam arī ar kātu tādu pašu. Tāpat kā ar džigu. Ok. Jūs ar džigu, tā kā ar dropshotu, jā. Un tāpat kā ar dropshotu tā varam ar kātu vai ar pirkstiem, tā mazliet.
Nu, man liekas, ka skaidrs, jā. Jā, tā kā drusku nomierinies, aizēja prom no tā spinninga metiena, tad šitas te, Jā. šitas jau ir Nu, interesanti. jā, Viņš jā. ir tā savādāk, tāpatās viņu jūt. Un baigi rekāri. Principā Jā. var nolikt tur, kur tu gribi. Nu ko, paldies tev! Tagad vēl par tikai ko. svarīgākā daļa. Nu, vissvarīgākā. Jā, kā dzīve, re, kur mums tavais Gonzo brālis ir kaut kur aizklīdis, skatot. Jā, nu, bet Dzīvi meklējam mēs viņu nedzirdējām vēl. Mēs viņu nedzirdējām, jā. Jā. Nu jā, no apstākļi, kā jūs redzat, ir tādi, kādi ir. Mums ir sniegs, salas cieta riņķi, laikam jau nav pats labākais, tā kā... Nav pats labākais, jā, jo ūdens arī ir 3 grādi, man liekas, un būs Jā. ļoti grūti atrast aktīvu zīves, un kur zīves stāvēs, un meklēsim. Nu, ja kas tad taisīsim ugunskura? Ugunskuru un ēdīsim gaļu. Jā. Jā, tas ir Svaigais gaiss. mušiņu makšķernieku racions. Jā. Divas minūtes un arī iešu. Divas. O, ir! Op. Es slapjo mušu, nevis uz nimfu. Uzķēres. Klausies, jau ir pavisam laba tāda. Jā. Cik Tā viņi ir laba, es centimetri? Es domāju, ka 30. Ups. Ir zīves. Es redzēju alatu. Pirmo reizi dzīvē. Jā, dzīvē. Pirmo. Viņš man parādīja, kā mēs tagad mušiņu makšķeri. Tā jau tās lietas varbūt aiziet. Tā, nu tikko noķeram vienu alatu un tagad atkal bija redzams, ka zīvis redzēja mūšu, bet nepaņēma. Tūlīt pātrināsim pravodku un es domāju, ka var arī viņu noķert. Mēģināsim vismaz. Šitā vietā ir tā kā mazā straumīte, mazliet dziļāk nekā visur, un apakšā visur ir akmeņi. Es domāju, tāpēc arī šeit ir stāvā alata. O, ir! Ir. Vēl viena. Es viņu redzēju. Viņu pacēlas, bet nepaņēma mušu, un tagad paņēma. Nu? Pasties, kāds tev ir labi salocījies. Nu, stiprāka, man liekas. Viņa tev tur baigi ņemās jau, bet smuka. Jā. Tagad uz citu mušu. Jā, tagad es citu mušu. O, Viena un tā paša vieta stāvēja divas alatas. Ir jau divas. o, malacis. Ko? Jau divi? No, forši. Forši. Nu, man paveicas arī. Aizgāja.
Tā, šeit ir mazliet citādāk nekā visur. Īstenībā dziļāk ir vidēja straume, nevis maza, ja? Un apakšā tur ir ļoti daudz akmeņus. Vienu altu, kad es noķeru... Aha, viņam ir. Normālais gabals tāds 30-nieks. Viena copa bija. Tā, šitā vieta, kur mēs noķeram altas, viņa atšķiras no citam vietam, pēc ka šeit ir vidēja straume un diezgan dziļi. Tur apakšā viss ir akmeņos, tāpēc visas altas, es tā domāju, visas altas koncentrētas šeit. Un pirmo altu, kad noķeru, es tā apmēram sapratu, kura dziļuma tas bija. Un sāku makšķerēt šitas vietas mazliet vairāk nekā citās. Un pēc tam, kad noķeru pirmo alatu, otra alata, viņa jau redzēja mušu, viņa pacēlas uz augšu, es viņu redzēju, ja? Bet viņa nepaņēma. Un, lai viņa paņemtu, es nākamu provotku uztaisīju mazliet ātrāk. Un viņš paņēma. Ļoti bieži zivim ir tā, ka zivim patīk, ja viņa neņem, ja, viņa iet aiz mānekli, bet neņem, tad vajag kaut ko mainīt. Tāpat arī ar altu. Ja viņa neņem, kaut ko jāmaina. Vai nu lēnāk, vai nu ātrāk. Vai nu taisīt kaut kādu animāciju, vai vispār neko netaisīt. Ja? Un tad būs rezultāti. Un vēl alatam ir tāda īpašība. Viņi var pat vasarā, viņi var neķerties visu dienu. Un pēc tam pats un ķērās visur un visiem. Es nezinu, ar ko tas ir saistīts, vai no ar sauli, vai no ar temperatūru, ar kaut kādam mūšam, kuru sāk klīdot, bet alatam ļoti bieži ir tā. Tagad ziema vēl grūtāk mazliet makšķerēt, tāpēc, ka tu nevar redzēt zīvi no attāluma. Ja? Kad vasarā ir ļoti daudz kukaiņus, viņi lid, ir kaut kas maziņš. Aha. Maza alata. Ļoti maziņš. Tā ir situācija tāda, mēs tur atradām, noķērām dažas zivis. Tagad aizbrauksim citur. Un kā mušiņu makšķerēšanā pieņemts, jā, viss lēnām ar pikniku. Tagad būs piknika sadaļa. Nu, kaut kāds. Nu, jā. Un vēl parunāsim par dzīvi. Par dzīvi, par mušu mašanu, vēl zivis vēl vajag tā būt. Jā, davai. Reids, kur ir tā, kad mēs esam slepenajā amatā, jā, tas nav baigais noslēpums. Bet, ko es gribēju teikt, kad visā amatā nemaz nevar makšķerēt. Aplikācijā mēs varam redzēt, kur te aiz hesa, jā, ir liegums. Aizsargājumā zona, tāpēc, ka tur ir no gaujas nāk iekšā laši. Un tur mēs makšķerēt šobrīd nevaram. Pārējā visā amatā līdz pašai augšai mēs varam darīties un makšķerēt.
tuvojās jau nākamais gads. Es jau iepriekš teicu par makšķerēšanas kartēm, un tās jau var nopirkt elektroniski. Manu COPA aplikāciju arī varēs nopirkt. Kas ir vēl interesanti, ko es gribēju pastāstīt, kad šobrīd notiek fonā aktīvs darbs pie tā, lai būtu nedēļas un 1 dienas makšķerēšanas kartes. Iespējams, jau nākamgad tādas būs jau pieejamas. Protams, viņas būs elektroniskas. Un tā mums būs tāpatās kā Igaunijā. Tā kā, cerēsim. Protams, ja tas būs, tad arī aplikācijā arī varēs nopirkt gan 1 dienas makšķerēšanas karti, gan nedēļai. Kā tādi jaunumi. Protams, pērkam nākamā gada makšķerēšanas karti, cik tad ir palicis vairs. Lai nav tā, kad aizbrauc 2. janvārī uz COPI un nav kartes. Tāpēc ir aplikācija, ja kas, ātri nopērkam un viss kārtībā. Vai ne? Vai ne? Kā mēs forši pārbridām, pat neviens iekritiens nebija. Tāpēc jāparakstās uz kanālu par šito joku. Labi, bet ja nopietni, tad mēs te izskrējām vēl uz vēl vienu lokāciju nekā. Tev bija maziņa viena. Maziņa un viena aizgāja. Jā, tur jau ir otrs brālis taisa ēst. Jā. Taisa mums ugunskura. Vispār tā, visi mušiņu makšķernieki dalās uz 3 tipiem. Pirmie, kuriem patīk siet mušas, otrie, kuriem patīk kastings, un trešie, viņam tas viss nepatīk, viņam patīk tikai makšķerēt. Ja? Un tas miksi, dažādi tipi. Es esmu no tiem cilvēkiem, kuriem ļoti daudz patīk siet mušas. Un es taisu klasiskos lašu mušus, kurus var taisīt gandrīz visu dienu, un makšķerēt lasi šito mušu jau negribās. Viņu grib taisīt speciāli rāmīti un pakarināt kaut kur uz sieni. Šitas ir tāds, kad, ja tā paskatās no 20 cm attāluma, tad liekas, ka tūlīt rāpos. Un te viņam ir patiesi pat tā kā kaut kādas gaišākas tās kājas. Nezinu, vai speciāli tas ir vai nespeciāli. Jā, te cilvēki, tiešām viņam ir gaišākas kājas, galiņi, ja. Jā, cilvēkam ir mākslas darbi. Nekur ir, protams, es vienkārši man asociatīvi jātiek, tās kaut kādas tās maivabolas dzelteniem spārniņiem. Es pat teiktu mākslas darbi. Skaidrs, ka tā ir mākslas darbi. Tu droši vien, kad vienkārši savu kaut kādu māksliniecisko, kas mums visos ir iekšā, kaut kāds mākslinieks, tā tu viņu arī
Jā, tā tu vari realizēt sevi. Un pēc tam atstāja atkal zarā. Un taisa nākamo vēl labāku. Vai ne? Tā Jā. ir kaut kā. Ir tā. Tas ir māksla, kura ir miksēta ar makšķernieku praksi. Tā ir tad sanāk lietišķā māksla. Jā. Ir tā, ka es šo jautājumu gribēju uzdot sākumā, bet tad es padomāju, ka jāuzdod beigās, lai es arī tā kā to saprastu. Varbūt. Kāpēc mušiņu makšķerēšana? Vienkārši vienā vai divos teikumos pasaka, kāpēc? Tev bija patikama šodien diena? Jā, bet tas ir pretjautājums. Ja? Tā nedara, jā? Mušiņu makšķerēšana, tāpēc, ka katrs cilvēks var atrast sev kaut kas viņam patīk vairāk. Viņš to var iemīlēt un nodarboties ar mušiņu makšķerēšanu visu mūžu. Un nekad tu nevari samacīt visu. Samacīt mušiņu siešanu, kastingu, visus veidus kastingu. Nevarēsi arī uzķert gandrīz visus zīvis un vienmēr. Tev vienmēr ir jāmācās. Es domāju, tāpēc. Labi, un tev? Es domāju, tāpēc, ka tā kā Razmik pateica, katru reizi makšķerē, kad tu brauksi uz makšķerē, tu katru reizi kaut ko mācās. Nav tā, ka tu atbrauksi, tāpēc, ka apstākļi ir dažādi, tā kā arī šodien bija, jā, tur, kur zivis parasti ir, viņa nebija, jā. Un tā sana katru reizi tu domā, kāpēc, un tas ir ļoti iepatikami. Nu labi, bet tad man būs pretjautājums. Vienkārši, vai es pateikšu tā, tad kāpēc ne spinningošana? Tāpēc, ka tas, ko tu saki, spinningošanā jau tas arī mēs vienmēr mācāmies no kaut kā, bet kāpēc tieši mušiņu makšķerēšana? Mušiņu makšķerēšana ir diezgan plaša. Diezgan plaša, tāpēc īstenībā ar mušu tu var noķert jebkuru zivi, kura barojas caur muti. Ar spinningu citādi, jā. Tu nevari ar spinningu noķert karpu. Var, bet tas ir ļoti rēti, jā. Bet ar mušu var. Karūsus tu nevar noķert, ar mušu var. Raudu nevar noķert, ar mušu var. Un tā tālāk, jā. Īstenībā gandrīz visu zivi, kura barojas caur muti. Pēc, ka ir vēl zivi, kuri nebarojas caur muti, viņi barojas caur, nezinu, ka latviski būs, jā. Jā. Nu jā, tad īstenībā jau tad sanāk tā, kad man, protams, arī tāds priekšstats, neesot tajā iekšā, liekas, ka mušiņu makšķerēšana tā kā vairāk ierobežo, bet sanāk, kad īstenībā tur ir vēl plašākas iespējas nekā spinningā. Pēc tā, ko tu saki. Tieši tā ir mīnusi, teiksim, tu nevarēsi normāli makšķerēt, ja dziļums ir 5, 7, 10 metri. Vispār nevarēsi normāli makšķerēt. Var, bet būs ļoti, ļoti grūti. Ir tagad mūsdienīgas auklas, ļoti, ļoti ātri grimstošas, jā, bet vienalga tas ir mocīšana. Tev labāk paņemt spinningu un normāli makšķerēt ar džigu un kaut kādu citu veidu spinningošanu, jā. Bet ir tādas vietas, kur ar spinningu būs ļoti, ļoti grūti. Teiksim, rudenī, kad ūdens ļoti, ļoti maz, ūdens līmenis, ķert lasi ar spinningu ļoti grūti, bet ar mušu viegli. Ir savas grūtības, jā. Viņi saistīti ar to, ka tev vajag daudz vairāk vietu, tev vajag kaut kāda vieta, kur tu vari uztaisīt pravodku, jā. Mazliet citādāk, jā, bet gan spinningam ir priekšrocības, gan mušiņu makšķerēšanam. Un katrs izvēlēs tas, kas viņam patīk vairāk, un viss. Liels paldies jums par to, ka jūs man devāt tādu iespēju, parādījāt. Es domāju, ka principā es tagad ar nelielu treniņu tīri patrenējoties varētu arī makšķerēt un arī noķert. Šodien vienkārši diena bija īsta, es nenoķēru vēl, bet es domāju, man viss ir priekšā. Un es domāju, ka droši vien, ka dzīvē man kaut kad būs arī mušiņu makšķeri, jo tas ir kaut kas, tas ir savādāk. Un tas ir, kā tu visu laiku uzsvēri, tas ir vairāk domāt un darīt lēnāk, bet pareizāk.
Tāpatās arī viss mušu siešana un tas, kā pieejam mēs upē, kā to visu skatāmies, tas ir interesanti. Un, es tā kā redzu, kāpēc jūs tam esat pievērsušies. Un tas ir tā kā jūsu galvenais hobijs. Tā kā, un ko es vēl gribu piebilst, es ceru, ka arī visiem pārējiem bija kaut kāds jēga no tā. Ja jūs gribat vēl vairāk uzzināt par mušiņu makšķerēšanu, tad Gonzo Fly Brothers. Gonzo Fly Brothers, jā. Facebookā. Facebookā varat mums atrast. Mēs palīdzēsim visiem, gandrīz visiem, kuri mums rakstīs un gribēs sākt mušiņu makšķerēt. Un mēs arī ceram, ka vienu dienu tu mums uzvanīs un pateiksi, ziniet, kāds es gribu noķert foreli, vai sapalu, vai kaut kādu citu dzīvi. Un mēs tev visu paradīsim vēlreiz. Es domāju, ka tas ir, tātad, ja arī jums patika šis filmiņi par mušiņu makšķerēšanu, tāds īsts ievads, un ja gribat vēl, tad rakstat. Es domāju, ka mēs nākamo gadu varētu vēl pat tikties, vai ne? Tieši tā. Tagad čau! Vēl mums ir Čau visiem! Ziemassvētki, bet līdz tam vēl tiksim. Čau!